Sveiks, Kaspar! Sveiks, Ansi! Kas šī ir par vietu? Nu, šī vieta ir brīnišķīga vieta bērniem, ģimenēm. Latvijas bērnu bāriņu fonda izveidota telpa, jeb vide augstāk par zemi, kas rūpējas par līdzcilvēkiem un bērnu vajadzībām un vēlmēm. Pagājušais bijām šeit, bija triku meistars. Jā. Kas ir mainījies šajā laikā? Septembris ir tas brīdis, kad ir jāsāk kaut ko mācīties. Un tad man ir tā brīnišķīgā ziņa par to, ka šeit augstāk par zemi, nu ir sākušās nodarbības. Jau vakardien pie mums bija alergoloģa daktere no Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas, kas deva padomus, kā rīkoties, ja no gadījumā bērnam ir alerģija. Skatos, te jau ir tāda radoša atmosfēra. Jā. Kas šī ir par komandu? Varbūt man var iepazīstināt. Tad viens no meistariem, kas ir manā komandā, ir Eriks Upenieks. Dalību ņem arī šeit Sergejs Jēgers un Dita Belicka. Kā ir tā tava loma, ko tu darīji šeit? Es esmu uzaicināts kā ģitāra meistars, kā ģitāra skolotājs. Un plus, es šeit arī vadīšu meditācijas nodarbības. Kādā vecuma grupā tas ir domāts, tās ģitāra nodarbības? Faktiski. Arī varbūt var nākt. Nu, bet noteikti. Te jau nav muzisko. Un kā ar to meditāciju, kas tur ir paredzēts? Manis veidota, komponēta, ierakstīta programma, kurā skan gan dabas skaņas, gan arī mūzika apakšā palikt. Speciāli īpaši tam visam. Iznāk, tas arī ļoti labs balans kā mūzikas terapija. Viņš kā labs cilvēku ķermeņā un visuma vibrāciju sabalansēšana. Kā ar bērniem? No kāda vecuma var šo meditāciju veikt pie tevis? Mammas nāk ar bērniem, kuriem ir kaut kādi 4-5 gadi, un viņi starp citu neārdās un netrako. Tātad no 4 gadu vecuma? Mierīgi. Tu nodarbojies šeit ar vokālo pedagoģiju? Jā, tiesa. Tas notiek gan bērniem, gan pusaudžiem, gan pieaugušiem cilvēkiem. Galvenais, lai ir šī gribēšana dziedāt. Tad arī tie, kas galīgi šķībi dzied, arī var nākt pie tevis, ja? Jā. Droši. Visus cilvēkus, arī tiem, kuriem šķiet, kad viņi nedzird īsti labi vai neprot, vai kā, ir pierādīts, ka viņus spēj iemācīt. Aptuveni, kā tas notiek? Pirmais, mēs pamodinām ķermeni, jo tā ir neatņemama sastāvdaļa, lai tu varētu sākt dziedāt. Viens no maniem mīļākajiem veidiem ir sasist plaukstas priekšā un aizmugurē. Tādā veidā attaisot krūšu, kur ir vaļā. Tā pati plecu pacelšana augšā lejā, nomešana augšā un nomešana jā. Sarie, ko tu darīsi šajā vietā? Ko nu es vislabāk pasaulē māku, tas laikam ir dziedāt. Dziedāt, man liekas. Nu jā. To jau tad visi ir pamanījuši. Un tad nu es gribētu dalīties ar to savu lielo prieku ar citiem cilvēkiem. Mans mērķis ir palīdzēt bērniem, kuriem ir veselības problēmas. Un kā arī rīkot labdarības pasākumus. Un es arī vienmēr esmu mudinājis cilvēkus, ja tu esi izdevējs un labdaris, tad to dari ikdienā. Nav jāpalīdz tikai Ziemassvētkos, kad visi mēģina atmazgāt savu sirds grāmatvedību. Daļa ienākumu no visām nodarbībām tiks ziedota, lai mēs palīdzētu vairāk īpašiem bērniem, kas ir ne tikai Rīgā, bet arī provincē, tātad bērniem ar intelektuālās un fiziskās attīstības traucējumiem, lai viņiem šeit ir iespēja ierasties un arī mēs, mākslinieki, kopā ar viņiem varētu ko skaisti uzburt un pavadīt šeit ļoti labu laiku. Vai jūs mācīsiet kā operdziedātājs un tieši operu šeit? Protams, ka es varu arī tādā veidā pasniegt nodarbības, bet es esmu gatavs palīdzēt gan maziem bērniem, kuri kā citreiz šķiet vecāki domā, ka viņiem ir lācis uzkāpis zaus. Varu apgalvot, ka jebkuru bērnu, kurš dzird un kurš runā, var iemācīt dziedāt. Problemātiskāk varētu būt ar pieaugušiem, bet tas man būtu arī liels izaicinājums, jo esmu gatavs padalīties ar to, ko es zinu. Kam šīs nodarbības būs domātas? Šīs nodarbības ir domātas, un mēs aicinām ikvienu vecāku, kas seko mums Facebook lapā, kas arī drīz varēs aplūkot mūsu mājaslapu, kas to. Mēs aicinām ikvienu līdzcilvēku, kas seko mums, kas grib darīt labas lietas un labus darbus, nākt apmeklēt jebkuru nodarbību, jo no katras nodarbības daļa naudiņas tiek ziedot.